stāsts ir par to, kā Pelīte sev pirms lieldienām grib uzcelt jaunu māju. Viņai nepatīk dzīvot tajā alā, kur viņa ar mammu un tēti dzīvo, un tad viņa izdomāja, ka vajadzētu nogāzt dažas segles. Nu, savu lielu, grandiozu māju, nu tā, lai būtu plaša un ērta Pelēm, kad dzīvo. Mājas celšana tieši sakrīt ar pirmssvētku drudzi, jo, lai baļķus aizvestu mājās, ir nepieciešama ora. Ora piedara zaķim pūkainim. Bet pūkains ir nenormāli aizņemts pirms lieldienām, jo viņam savukārt ir jāizvedā olas. Un tad ir tā, kad zaķis izvedās olas, tad viņš aizdod savu ori, ar ko uzcelsim jauno māju. Un tā Anabelīte Krīstīte palīdz zaķim krāsot olas, piedalās visos tajos pirmssvētku darbos, lai darba ātrāk iet uz priekšu, kā mēs visu labi zinām, un lai tā ora tiktu ātrāk pie Pelītes Krīstītes un viņas ģimenes un tā. Šī izrāde ir vienīgā, nu, varētu teikt, lieldienu izrāde mūsu teātrī. Nav nekāda saistība ar kristietību, bet gan ar olu krāsošanu un tādu, nu, raibu izrādi. Un viss ir uz pozitīvās nots un ir domāts priekš vismazākā skatītāja. Kurš gan tas ir pūkaini? Lieldienu zaķi! Man personīgi pašam patīk, nezinu, mājoties. Nu, šeit ir tik brīnišķīga iespēja to darīt. Personāži ir daudz un dažādi, un katram kaut tāds savs tas raksturiņš mazais un tāds. Viss ir uz labu. Viss ir uz labu. Maza balta Pelīte, kuras mūsdienās ir retums. Jā, nu, redz, cik precīzi, ar redz, cik sniegi. Kas nekas, būs atkal labas pasakas, tik tici tām un draugiem, tās piemēr zīmi brīžiem jaukiem. Priecīgs lieldienas! Priecīgs lieldienas! Uz redzēšanu!